Mārtiņiem latviešu gadskārtu paražās ir ziemas sākuma un rudens beigu nozīme. Šajā dienā neiztikt arī bez Mārtiņa dienas tirgus. Mārtiņos beidzas klusais vēļu laiks, tādēļ tajos neiztikt bez dažādām lustēm. Turklāt ar Mārtiņiem sākas jautrais budēļu ķekatās iešanas laiks, kas turpinās līdz pat metiņiem. Pirmos ķekatniekus burkānu un piparu izskatām mēs satikām Sabilē. Un tā kā šodien bija par, nu, diezgan bīstam ģerties par gaili, jo vīri ar cirvi var apdraudēt dzīvību, tad mēs šodien esam pipars un burkāns. Nu, jums tāda kārtīga vīriešu zapta sanāk. Lai gan tirgu nevienā kaktā neatradām kādu, kas būtu gatavs mums pārdot zosi vai vistu, un visticamāk tos par blatu pēdējā brīdī varēja dabūt tikai kādā saimniecībā, tirgu netrūka kā cita. Izrādās ne tikai vīna svērkos vīns sabilniekiem un tās viesiem iet pie sirds. Priekš sabils es teiktu, ka necerētu labi, jo mēs bijām tādi sataisījušies tā bišķi, nedaudz ātri patirgoties, bet nu, izskatās, ka daudz lietas jau ir pārdotas, kaut pulkstenis tikai dienas vidū, un nu, jau gandrīz, varētu teikt tā, mājās gandrīz neko nevedīsim. Mārtiņa Barkāna vīnogu dārs atrodas pavisam netālu no Sabiles. Tajā pirms 3 gadiem iestādīti pirmie vīnoglāji, kas kārtīgu ražu dos pēc pāris gadiem. Šogad visvairāk pircējus interesējot saldais upiņu vīns, bet to, kādu vīnu vīnderis cels savā svētku galdā, noteikti atkarīgs no kā, kas būs šodien vakariņās. Sīva man draud ar kaut kādiem putniem vakariņās, bet es vēl nezinu precīzi, kas tas ir, tas vēl ir pārsteigums. Tas, lai paliek sievas ziņā. Tas ir sievas uzdevums, viņu visādā ziņā man teica, tu tikai galvenais nesēdies, vakarā būs kaut kas speciāls. Tā kā Mārtiņa sakrīt ar apkulības laiku, kad visai labībai jābūt nokultai, svētkos neiztikt arī bez jauno graudu maizes. Par to pārliecināts maizmeistars Jānis Dāvids. Latvieši jau no seniem laikiem maizes diezgan daudz patērē, un pie katrā ēdiena reizē jau īpaši svētkos jābūt kārtīgai maizei uz galdu. Domas par to, kurš tad ir īstais putins, kuru celt galdā gan dalās, arī recepte katrai saimniecei sava. Melns gailis vai zosis, tā būtu, bet tā kā man nav, tā mums ir pīli šmorējies patreiz. Kā tad ir tā labākā recepte, vai tāda pīli uztais? Es viņu ar medu. Apsmērē medu garšvielās un vispirms tā kā bišķiņa pavārpesam. Veseli gatavu cepeškrāsnī. Jānokāju zosis vai gailis un jāpiepilda ar pipariem un burgāni. Sabilnieku pildījums! Dainās Mārtiņu galdā minēti plāciņi, medu, salus, dažādi gaļas ēdieni un, protams, Mārtiņu gailis. Un nemazāk svarīgi Mārtiņu dienas vakarā kārtīgi izdejoties, ko sabilnieki sāka īstenot jau pusdienas laikā. Paula Negriba, Kaspars Virksiņš, Talsu televīzija.